augšāmcelšanās tādī pašā nedēļas pirmajā dienā, kad iestājās vakars un tur, kur uzturējās mācekļi, bija aiz bailēm no jūdiem aizslēgtas durvis, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū un viņiem sacīja, miers jums. Un to pateicis viņš tiem parādīja rokas un sānu, tad mācekļi redzot kungu kļuva priecīgi. Bet viņš atkal tiem sacīja, miers jums, kā tēvs mani sūtīja, tā es jūs sūtu. To pateicis viņš dvēseles viņiem un sacīja, saņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie ir piedoti, kam aizturēsiet, tiem tie ir aizturēti. Bet Toms, viens no 12, kas tiek saukts par Didimu, nebija kopā ar viņiem, kad atnāca Jēzus. Tāpēc citi mācekļi viņam teica, mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja, ja es neredzēšu naglu zīmes uz viņa rokām un neielikšu savu pirkstu naglu vietās un savu roku neielikšu viņa sānā, es neticēšu. Bet pēc 8 dienām viņa mācekļi atkal bija tur iekšā un arī Toms kopā ar viņiem. Jēzus iegāja caur aizslēgtām durvīm un nostājies vidū sacīja, miers jums. Pēc tam viņš teica Tomam, liec savu pirkstu šeit un apskati manas rokas, sniedz savu roku un ieliec manā sānā un neesi neticīgs, bet ticīgs. Toms atbildēja viņam sacīja, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam teica, tu ieticēji tādēļ, ka mani redzēji. Svētīgi tie, kas neredzēja, bet ticēja. Vēl daudzus citus brīnumus, kas nav aprakstīti šī grāmatā, Jēzus izdarīja savu mācekļu priekšā. Bet šie ir aprakstīti, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un ticētu un iemantotu dzīvību viņa vārdā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kura dzīvoja 30. gados.
Viņas pēdējie 10 mūža gadi, un viņai bija īpašas atklāsmes no Jēzus, kurās Jēzus viņai aicināja visai pasaulē sludināt savu žēlsirdību. Viņa bija pavisam maz izglītojusies, tikai 3 klases, bet viņas dienas grāmatā, kur arī mēs varam lasīt, tur ir atrodamas tādas pārdabiska gudrība, kuru patiešām tikai Dievs var būt devis. Un tāpēc šīs māsas Faustīnas privātās atklāsmes ir tās, kurai baznīca, var teikt, no visām ir devusi vislielāko tādu apstiprinājumu. Nevelti mums ir tagad Dieva žēlsirdības svētdiena, mēs lūdzamies arī Dieva žēlsirdības tronīti, un ir arī slavenā Dieva žēlsirdīgā Jēzus svētbilde, kurai Jēzus izplūst no sirds divas stari, un Jēzus tāds arī atklājās māsai Faustīnai un lūdza, lai tiktu sagatavota tāda svētbilde, lai tā būtu arī kā zīme, caur kuru cilvēki varētu piedzīvot un saņemt Dieva žēlsirdību. Dieva žēlsirdība varētu likties tāda abstrakta lieta. Mēs dzirdam šo vārdu žēlsirdība, bet kā tas reāli dzīvē tiek piedzīvots, tad šodien pavisam attiecīgi evaņģēlijā ir runāts par to, ka Jēzus dvesa uz saviem mācekļiem, kad jau viņš bija augšām cēlies, viņš ienāca caur aizslēgtām durvīm un dvesa uz saviem mācekļiem. Viņš viņiem dāvāja svēto garu un deva kādu īpašu dāvanu. Evaņģēlijā ir teikts, to pateicis viņš dvesa uz viņiem un sacīja, saņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie ir piedoti, kam aizturēsiet, tiem tie ir aizturēti.